Labdien, mīļie, esiet sveicināti. Nu ko, svētku salikums, Ziemassvētki, 24., 25., 26. decembris, Ziemassvētku laiks, un es gribēju uztaisīt video, taro salikumu, taro prognozi un vēstījumu arī no eņģeļiem šim skaistajam svētku laikam. Neskatoties uz visu, kas notiek pasaulē, un šis gads pat tiešām nebija no tiem vieglākajiem, vai ne? Mums ir jāturpina sevi, ziniet, aktivizēt un noturēt to prieka liesmiņu, cerības un ticības liesmiņu. Un augstākie spēki mums tajā, protams, ka palīdz. Ja? Tāpēc skatīsimies, kāds ir vēstījums no taro mums uz Ziemassvētkiem. Kas mums ir jāņem vērā, kas mums ir jāzina, par ko mums ir jāatceras. Lai šis laiks būtu maksimāli skaists un harmonisks katram no mums. Un tā, aiziet, sāksim. Šodien es izmantošu šīs kārtis. Tātad vēstījums no taro uz Ziemassvētkiem. Ziemassvētki. Tas taču tik brīnišķīgs un skaists laiks, vai ne? Tā, pirmā kārts. Pirmā kārts mums ir 9 zižļi. Ziniet, šī kārts norāda uz to, ka mērķa sasniegšana, kulminācija jau ir pavisam tuvu. Tātad katrs no mums par kaut ko sapņo viennozīmīgi. Katram no mums ir kaut kādi mērķi, ja, kaut kas, uz ko mēs tiecamies. Lūk, tad šī kārts norāda, ka šis te rezultāts, šis te sasniegums jau ir soļa attālumā. Lielākais ceļš ir noiets, garākais ceļš ir noiets līdz tam. Un šeit ir ļoti svarīgi nepadoties kaut kādām bailēm, ka kaut kas neizdosies, kaut kas noies greizi, ja, kaut kas nesanāks. Tātad mēs turam prātā tikai pozitīvo rezultātu. Lūk, tas būs noteicošais šī mērķa sasniegšanā. Es turu savā galvā pozitīvo rezultātu. Ja? Es jau jūtos tā, it kā tas jau ir sasniegts. Padomājiet šobrīd katrs par to, kāds ir jūsu vēlākais sapnis, mērķis, ja? Uz ko jūs ejat ilgu laiku. Tad lūk, Ziemassvētku laikā ir jāatcerās, ka jūs esat pavisam tū viena soļa attālumā. Tāpēc nekādā gadījumā nezaudējam ne ticību, ne cerību. Ja? Viņai ir jābūt dzīvi mūsu sirdī. Viņai tur ir vienkārši jādzīvo un jādeg kā tādai mūžīgai liesmai. Lūk, tā ir pirmā kārta. Skatāmies tālāk. Nākamā kārta. Ziemassvētki. Skaistais cerību laiks. Nākamā kārts mums ir, cik brīnišķīgi, 10 monētas, fantastiska kārts. Pirmām kārtām viņa simbolizē iekšēju piepildījumu. Tātad Ziemassvētki ir jāpavada maksimāli ar tiem cilvēkiem, ar kuriem jums ir labi, ar kuriem jūs jūtaties harmoniski, piepildīti, jā, kuri jūsos izraisa pozitīvas emocijas. Jo tā ir ģimenes kārts arī, un tā ir kopējā uzplaukuma kārts. Ja? Tātad Ziemassvētkus mēs pavadam tādā, ziniet, bagātīgā atmosfērā. Mēs uzklājam skaistu galdu. Ja? Mēs parūpējamies par to, lai atmosfēra ir brīnišķīga, lai enerģija ir gaiša, lai viss ir tik skaisti. Ja? Jo viss, kas mums ir, tas ir šis moments. Ja? Šis moments. Un tieši šajā momentā mēs varam izvēlēties prieku, harmoniju un mīlestību. Tāpēc katram jāpavada Ziemassvētki super pozitīvā atmosfērā, ar super pozitīviem cilvēkiem, ja? Un ar smaidu sejā, ar dziļu ticību sirdī. Tas ir ļoti svarīgi, mīļie. Ļoti skaista kārts, brīnišķīga, ļoti laba enerģija. Skatāmies nākamo.
Ziemassvētki. Un te mums ir zīžļu princese. Ziniet, vispār šī kārts norāda uz tādu iekšēju spēku. Iekšējs spēks, iekšēja noturība, iekšēja mērtiecība. Ziniet, ka cilvēks ir vienots ar savu centru. Kad cilvēks zina, ko viņš grib. Kad viņš zina, uz ko viņš tiecās. Ja? Un ka viņš šeit un tagad, šajā momentā, ir maksimāli savienots ar sevi. Ar savu dvēseli. Ja? Ar šo te pozitīvo enerģiju. Jo mēs katrs Ziemassvētkos radām šo te savu pasaulīti. Ja? Savu paradīzes vietiņu, kur mēs varam vienkārši aizmirst par visām ķibelēm, par visām problēmām un vienkārši ļauties svētku noskaņai. Ja? Vienkārši ļauties šim brīnišķīgajam laikam un neļaut nekam iejaukties šajā harmoniskajā iekšējās pasaules enerģijā. Tāpēc atceramies to. Esam stingri, noturīgi. Tajā, ja? Ko mēs vēlamies, kas mēs esam un uz kurien mēs tiecamies. Tātad nekādā gadījumā neļaujamies kaut kādam negatīvismam, ja? Kaut kādam negatīvām domām. Mums ir jābūt katram iekšēji ļoti stipram, ļoti noteiktam. Ja? Un ir jābūt vienotam ar sevi. Tas ir svarīgākais. Ir jāprot dzirdēt sevi. Ja? Dzirdēt savu iekšējo pasauli. Un izvēlēties prieku. Izvēlēties prieku vismaz svētku laikā. Ja? Lai tas piepildu un pārpildu mūsu, un lai tas dod mums enerģiju visam nākamajam gadam. Lūk, fantastiski. Un vēl vienu pēdējo kārtas paņemšu no Taro. Vēstījums tātad no Taro uz Ziemassvētkiem. Skatāmies. Tā. Un te mums ir septiņi kausi. Paskatieties, cik pozitīva kārts. Prieks, iedvesma. Ziniet, tāds lidojums, redziet, kā tas taurinīts, jā, lido. Tāpat arī, lai jūsu iekšējais prieks, lai jūsu dvēsele lido svētku laikā. Jā, uzsmaidiet pasaulē, uzsmaidiet šai dienai. Jā, esiet pateicīgi, kad jums ir mājas, jā, kad jūs esat dzīvi, veseli, ka viss ir kārtībā, jā, un viss labākais vēl ir priekšā. Tāpēc baudīsim svētkus, baudīsim viņus patiešām no sirds un tā pamatīgi. Jā, sajutīsim to siltumu, ko mums sūta visums, radītājs, ko mums sūta eņģeļi. Pieņemsim to un ieliksim to savā sirdī. Lūk tā. Skaisti. Principā kārtas ļoti labas. Tas nozīmē, kad tiem, kas skatās šo video, Ziemassvētku laiks paies patiešām ļoti skaisti, piepildīti un pozitīvās enerģijās. Un tagad paskatīsimies enerģijas kārtas, tie mums arī ir vēstījumi no eņģeļiem. Jā. Paskatīsimies, kas mums ir jāzina, kas mums ir jāņem vērā Ziemassvētku laikā. Ziemassvētku. Un tā mums ir kārts darbība. Skatieties, kāda skaista kārts. Darbība. Redziet, diezgan aktīva kārts, ir attēloti zirgi. Aktīva enerģija. Tātad mums ir jābūt arī savā ziņā aktīviem. Aktīviem savā dzīves priekā. Aktīviem savā dzīves pozīcijā. Mums ir jābūt atvērtiem, smaidīgiem. Mums ir jāpaņem no šiem svētkiem, no šīs atmosfēras. Viss ir jāpaņem uz 100%. Ja? Mums viņi ir jāizbauda uz 100%. Šie klusie, skaistie, brīnišķīgie svētki. Ja? Lai šie svētki piepilda katra cilvēka sirdi ar ticības liesmu, ar cerības liesmu,
ar prieku un mīlestības liesmu. Neskatoties ne uz ko. Ja? Jo jums ir pats svarīgākais. Pats svarīgākais ir tas, ka jūs sev esat. Atcerieties, tas ir pats svarīgākais. Ja? Es sev esmu. Līdz ar to es visu varu izdarīt. Viss būs labi. Ja? Viss ir kārtībā. Manā pasaulē valda miers un harmonija. Tāpēc vairosim šo brīnišķīgo enerģiju. Iekšējais spēks, iekšējā aktivitāte, iekšējā atvērtība un vēl zirgi mums simbolizē brīvību. Iekšējā brīvība. Sajūtiet šo te iekšējo brīvību. Ja? Būt tādiem, kādi jūs esat. Ļaujiet savai būtībai izpausties. Ļaujiet sev būt tādiem, kādi jūs esat. Un mācieties iemīlēt šo būtību. Jo tas ir patiešām fantastiski un fenomenāli. Mēs katrs esam tik unikāli. Mēs katrs esam tik neatkārtojami. Otra tāda cilvēka vairs nav. Tāpēc baudiet šo unikālo būtību. Lai jūsu svētki ir brīnišķīgi, skaisti, piepildīti ar mīlestību, harmoniju, siltumu, ticību un cerību. Es jūs ļoti mīlu, es jūs apskauju. Un sūtu jums savu gaismu, mīļie, lai visiem skaisti un brīnišķīgi šie skaistie, brīnišķīgie Ziemassvētki.